Nu, pieņemsim, ka teici jau par to ražošanu visu, jā. Kā tas sākās ir izstāstījis, nonākam jau līdz ceptuvei, līdz maizītei. Kas tad ir Helmēna maizes tās pozitīvās puses, kas tad ir tas labais, ko jūs varat teikt, par ko jums ir gods un prieks par to, ko jūs darat? Ar ko Helmēna maize atšķirs no pārējām maizītēm? Nu, mēs lepojamies ar to, ka mēs varam paši savus graudus pārstrādāt un cepti no tiem rupmaizi, samaļot visu graudu, līdz ar to iegūstot maizi, kas gan garšo pašiem, gan garšo cilvēkiem, gan arī nedara kaitē veselībai un ir ļoti laba. Un es noteikti arī lepojos ar visām cepējām meitenēm, jo mums ir ļoti foršs kolektīvs un arī kā tāds noturīgs. Pēc būtības man nekās viens no lielajiem tiem uzsvariem, par ko jums ir gods lepoties, ka jūs esat mācējis šīs senču tradīcijas saglābāt un apvienojot, ja var, nu, protams, ar modernām lietām, lai vairāk smagās lietas nav jāstiep, par to, kā maizīt to. Tātad, nu, izstāsiet vairāk, ja tādī koka kubuliņā, ja, un kad tas viss ir apmīļots. Nē, mēs to pēc tam parādīsim, vienkārši stāstiet, mēs pēc tam to novizosēsim. Jā, īsti tehnoloģija, kas tad ir tie plusi, ja, tātad koka kubuls, nu jā. Jā, pati graudu mālšana, ja kā jūs redzējāt, jau notiek mums te pat saimniecībā, un viss ir ļoti automatizēts, smilti nonākt pat taisno pie mīcītājām, pie plaucētājām, un principā tas tehnoloģija jau visām ceptuvēm ir ļoti līdzīga, nu, tas ir milti tiek noplaucēti, plaucējums tiek ieskābēts, un tālāk tiek taisīta mīkla. Nu, lūk, un tas rupmaizē, piemēram, interesanti ir tas, ka process no brīža, kad tiek paņemta milti no torņa līdz brīdim, kad viņi nonāk līdz griezējiem, ir, nu, principā 5 dienaktis, jo ir ilgie procesi gan raudzēšanā, gan pēc tam maizes dzesēšanā, nu, līdz ar to tas kukuls spēja gan nobriezt, gan mierīgi, nesteidzīgi un kārtīgi cepties, jā. Tad vēlreiz, bet kāpēc koka? Taču vienkāršāk būtu kaut kādā metāla vai plasmas kaut kādā bundolītī to darīt. Kāpēc koks un kāpēc šīs sentēvu tradīcijas? Jo, principā, tā tehnoloģija, kad raudzēši noteikti koka kubulos, tas ir, jā, tas ir ļoti tradicionāli, ļoti sentēvu metode. Un tas arī nosaka tās garšas lietas, tās garšu aromātu, jo, nu, tieši tās baktērijas nekas netiek pievienotas, un kas tajā miltā un tajā kubulā ir, tas tur arī atdzīvojās un rodās, un tas arī veido visu to, kā mums maize garšo un kā mums maržo. Tad ir jaunas tehnoloģijas, kukuļus viņš arī varētu kaut kā izspiest, mehāniski saplacināt, bet te katrs kukulītis tiek apmīļots ar rokām. Kāpēc? Roku darbs ir liela daļa mūsu ceptuves pamatā. Jā, jo tādā veidā mēs arī nodrošinām to, ka tas kukuls, nu, viņam ir vajadzīga atbildība, nu, atbildīga roka, cilvēkam ir jāskatās līdz procesi un līdz ar to, nu, lai tas viss varētu noritēt veiksmīgi un sajust to, kā mīkla, kā rūkstai dienā, kā milti, briest, nu, tas ir tomēr atšķirīgi un cilvēki, roku darbs ir ļoti svarīgs. Trīs šķirnes, kāpēc nav 270 un kāpēc, nu, te vēl necepiet, es nezinu, kikeļbāns necepiet, kāpēc, piemēram. Jā, es reizēm smējos, ka man liekas, ka mums ir Latvijā mazākais, iespējams, pasaulē mazākais sortiments, nu, bet es domāju, tas ir ļoti labi, jo mums ir tikai rupmaize, kas ir pilns cikls, ir graudi un viss ir tā, kā vajag, un divas salskābājas maizes, rūdu salskābā, kviešu salskābā maize. Pavisam nedaudz vēl ir arī baltmaize un graudmaize, bet, nu, kā mēs smējamies, to mēs paši sevi cepam, principā, un vietējiem veikaliem. Ir bijuši, jā, jautājumi, kāpēc nepieliekam sēkliņas, ogas un tā, bet es domāju, ka tu jau ļoti labi dara pārējās ceptuves un mēs paliekam pie savām lietām, pie savām tradīcijām. Pēc būtības jūs pasāstiet par to, kur jūs maizīt var nopirkt, jā, un vienlaicīgi izstāstiet arī par to, ka pēc būtības jūs paši viņu aizvedat to maizīt. Viņa neaiziet kaut kādā lielajā loģistikas tīklā, kur viņa vēl 10 dienas kādā noliktavā gaida savu vietu. Maizi mūsu var iegādāties Rimī tīklu veikalos, arī Prizmas, Skaist, Okman, Top tīkls, LV,
varbūt vēl kādu nenosauc, bet svarīgi ir tas, ka mēs nevedam uz lielajām loģistikas bāzēm, mēs nevedam uz pilnīgi visiem veikaliem. Mums ar katru veikalu ir vienošanās, ar katru veikalu mums ir individuāla piegāde, un mēs paši izvedām katru rītu maizi uz visiem veikaliem. Nu, lai, nu, tomēr cilvēki saņemtu pēc iespējas svaigāku, pēc iespējas smaržīgāku un mīkstāku šo maizi. Jūs mazīts iepakojums arī ir tāds, kas liekas, varbūt nav tik ērts, bet arī pašā laikā, kāpēc, ko viņš dod, nu, izsāsiet vairāk, tas tiek Jā. Saglabāt, un ja ātri, ja iemācās, tad arī atvērt, un nemaz nekādu vainu un labi saglabājas, to visu vajadzētu izsāsīt, Jā. Nē, es, bet jūs. Jā. Jā. Maizes iepakojums mums šāds principā jau ir nu, gadus 15 gadus, nu, kopš sākās bešanas lielajiem tīkliem, arī maizes griešana, tad sākās. Es uzskatu, ka iepakojumam ir ļoti daudz plusi, teiksim, tas, kad kukulis saglabā savu formu, šķēli ir pie šķēles. Viņš, nu, kukulis tiek sagriezt, bet nu, kopā viņš paliek kā viens vesels. Un patiesībā jā, iemācās neatplēst visu vaļā, bet smuki atgriezt. Un tādā veidā to iepakojumu ir iespējams arī ērt lietot un uzglabāt šos maizīt ļoti svaigu. Mēs bijām šīs veselības pārtikas konferencē un daudz dzirdējām arī labas atzinības vārdus, par ko, jums, ko par jums teica. Katrā gadījumā, kādas ir atzinības? Vai esat vērtēti, kādi ir tie pēdējie nopelni, ko esat nopelnējuši ar savu godprātīgo darbu? Labas vārdus vispatīkamāk ir dzirdēt no ēdājiem. Ja tiek saņemts kādreiz, teiksim, sūtīja vēstules, tas bija pavisam forši. Nu, tagad ir pa kādai kartiņai, pa ēpastiem. Pa ēpastas arī tad mēs nodrukājam un noncam etnēm lejā, lai nu, padalāmies ar to. Nu, protams, arī šogad ir liels notikums, kad ārstu biedrība kopā ar Zemkopības ministriju mums pasniedz gada balvu kā veselīgo produktu, nu, kas arī mums ir ļoti liels pagodinājums. Esiet gatavi, cik daudz maizītes saražojiet? Un vai varbūt tūliņi celsies blakus vēl vienu lielu rūpnīcu un te vēl vairāk to saražosiet? Vai arī gribat palikt mazi mīļi, katru kukulu apmīļot? Šobrīd mēs dienaktī spējam saražot 2,5 līdz 3 tonnas maizes. Nu, tas mūsu ceptuvē ir diezgan noslogots daudzums, kas nozīmē, jā, ka mēs strādājam principā diezgan pilnu atdevi. Pagaidām mēs noteikti neplānojam palielināt apjomus cepšanas, jo nu, tieši tas, ka tā abure ir tāds izmērs un tā ir krāsnīgi tāds izmērs, lai roku darbs spētu saglabāties, lai kubulā spētu raudzēties, nu, to mēs arī visu gribam saglabāt un tāpēc arī apjomu ziņā mēs palielināt pagaidām neplānojam. Kas ir tas, ko es nepajautāju, bet ko jūs tieši par maizītes cepšanu gribētu noteikti pateikt? Mm. Es nesu. Viss? Jā. Paldies.